Nacionālās apvienības un apvienotās sarakstas Saeimas deputātu rosinātie grozījumi paredz priekšvēlēšanu aģitācijas definīcijā ietvert arī priekšvēlēšanu debates, nosakot, ka debates uzskatāmas par priekšvēlēšanu aģitāciju, un līdz ar to tās var notikt tikai valsts valodā, tai skaitā latgaliešu rakstu vai lībiešu valodā. Likuma grozījumi izbeigs ilgušo sabiedrības dalīšanu pēc valodu principa latviskajā un krieviskajā sabiedrības daļā un veidos vienotāku mediju un vērtību telpu. Debašu rīkošana valsts valodā stiprinās Latvijas kā nacionālas valsts pamatus un latviešu valodas statusu un pats galvenais lietojumu publiskajā saziņā. Par grozījumu nodošanu komisijām balsoja 46 deputāti no Nacionālās apvienības, apvienotās saraksta un jaunās vienotības. Savukārt pretbalsoja 25 parlamentārieši no progresīvajiem Latviju pirmajā vietā un stabilitātei. Balsojumā turējās 10 zaļo un zemnieku savienības deputāti. Vienotība skaidro, ka atbalstīja grozījumu nodošanu ar mērķi turpināt diskusiju parlamenta līmenī, lai strādātu pie regulējuma par valodas lomas stiprināšanu demokrātiskajos procesos Latvijā. Tāpēc jau tagad varot teikt, ka taps alternatīvi likuma grozījumi. Tur jābūt ļoti rūpīgi analīzē kopā ar tiesību ekspertiem, kopā ar mediju asociāciju, lai atrast labāko variantu uz nākamajām vēlēšanām, uz pašvaldību un saimas vēlēšanām, lai būtu skaidrs spēles noteikumi, kad priekšvēlēšanu viss process notiek valsts valodā. Skaidrs, ka iespējams būs nepieciešama arī citi grozījumi vai arī alternatīvas likuma izmaiņas, bet tas darbs notiks lēnām. Latvijas žurnālistu asociācija iebilst pret minētajiem grozījumiem priekšvēlēšanu aģitācijas likumā, ar kuriem debates kā žurnālistikas žandrs un formāts tiktu pielīdzināts politiskajai aģitācijai un aicina tos atsaukt. Kāpēc priekšvēlēšanu debašu pielīdzināšanu aģitācijai būtu atžgārna, trešdien debašu raidījumā, kas notiek Latvijā, asi norādīja arī tā vadītājs žurnālists Jānis Nombors. Aģitācija, ko atbalstīt nodot komisijai, viņa ir jānoraida saknē, jo viņš ir pret visu absolūtu eiropeisko principu analfabētisks. Tāpēc, ka aģitācija ir tad, kad viens politiķis iet un reklamējās jebkādiem veidiem, vai nopirktā laikā, vai uz ielas, vai jebkur. Debates ir žurnalistisks produkts, redakcionāls produkts, un viņš ir konfrontācijas formāts, kas nevar būt pēc izslēgšanas metodas, nevar būt tas pats, kas aģitācija. Jauna likuma grozījumi, ja tos atbalstīs Saeima, varētu stāties spēkā līdz ar nākamajām vēlēšanām, kas ir pašvaldību vēlēšanas 2025. Gadā. Mandara Līcīte, Ingūns Graudiņš, Latvijas televīzija.